Kas tā par gaismiņu tur ir? Tu neesi vienīgais šitie video. Paga, nopietni. Kad? Mēs pametam Latviju. Mēs esam autoostā. Ir divi naktī, 2:10. Kas notiek? Karoči, mūsu Eurotrip sākas. Kāds tie... Eurotrip? Tas, par ko mēs skandinām pēdējo pusgadu jau, un beidzot mēs esam savākušies un varam kaut kur doties. Apceļot ir trīs valstis, uz kurām mēs uzstāsimies uz ielām, pelnīsim naudu un vienkārši pavadīsim foršu laiku. Pirmais mūsu... Es ir kāds tas izklausās? Pirmais naudu, saprot, mēs braucam uz ārzemē. Un pelnīsim naudu uz ielām un vienkārši labi pavadīsim laiku. Kā jums tas izklausās? Tātad, pirmais mūsu stops ir Varšava, kur mēs pavadīsim vairākas dienas. Es ceru, ka mēs tur iepirksim kaut kādas drēbītes, jo, zin, kā apenēs jau caurumi. Tur jau cenas, mēs zinām, tur ir labas. Pēc tam mēs braucam... Pats galvenais, mēs aizbrauksim uz Varšavu, bet tad, kad mēs beidzot būsim nonākuši tur, mums būs tā dilema, ka... Kur dzīvot. Jo! Nav kur palikt. Bet chill. Tu izdomās uz vietu, kur jā, sajiet. Pēc tam, nākamais spots, kad mēs, ja mēs izdzīvosim Varšavā, protams, ja, mēs lai... Mēs laižam uz Spāniju! Barcelona. Tur būs pludmales, bikīni, palmas. Tur ir palmas? Tas ir iedomās. Realtātē vienkārši atkal strādājam uz ielas un nekas jau... Vienkārši labi pavadam laiku, as always. Un tātad, ja mēs būsim izdzīvojuši gan Varšavā, gan Barcelonā, tad iespējams mēs nonāksim līdz Prāgai. Un atkal mēs nebūtam! Un labi pavadam laiku! Olimpik! Nevaru pamīst bez maksas, saprot? Pēdējais, kāpēc viņus uz tobu tie dod? Mums pirmā pieturē bija Varšā, mums vajag poļus, lotus, vējiem uz valotu maiņu. Čīsta! Jā! Pavaiķi, nav vēru? Tur ir zloti. Nopietni! Poļus, loti. Nē, nu jūs gan esat izglītoti pa mūsu Eurotripu, es pilnīgi lepojos ar jūsu visiem, paigiem malacīšu. Es viņu nolaizīju. Irok? Jā. Čotka. A mēs vēl te pat apčekarējām. Viss? Nokavējām. Viss? Aizgāja. Gaz! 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 Labrīt! Labdien, labvakar. Labrīt! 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 Paga! Visi pēkšņi aizskrēja uz turieni. Lux Express? Gaidām Lux Express autobusu un sabrauc kaut vecu Volvo. Mēs tikpat labi ar to varējām braukt. Это куда автобус? Паланку. Не в Варшаву? Нет, нет. Пецас был с мус автобус, Lux Express, считан пеброкс. Тас ир пец? 10 минут, 15. 17. Шобрид пасажемес у знак автобус, кас ведис по тешо уз Варшаву. You're alright, but I'm your darling to enjoy the party. Don't get too excited. Mēs esam Polijā! Wow. Kur jāiet? Tur, kur ēdienas. Jā, jūs jūtat ēdienu? Es arī nē, bet es gribu. Ne, kur skūteris, bet tas nav CTB skūteris. Tur ir tie paši skūteris, kas... Kas notiek ir? Es cenšos atzīmēt mūsu mājas, bļāvēj. Šitais ir dusmīgs ceļotājs. Mums diezgan ļoti gribas ēst, bet mēs šobrīd ienācām tuvākajā... Lielveikalā paēst. Meklējot maķīti tieši tā. Par dzīvokli ir tā, ka dzīvokli nav. Negulēsim šodien vai arī paliksim uz ielas. That's it. Nu, nav jau tā, ka viss ir slikti, nav jau tā, ka mēs paliksim uz ielas, varbūt arī paliksim, bet nu, līdz šajienai mēs tikām ļoti veiksmīgi pateicoties Lux Express, kuri mums uzsāca šo braucienu uz Varšavu pilnīgi bez maksas. Jā, viņiem patīk tādi trakulīgi jaunieši, kas dodas visādos Eurotripos, tāpēc mēs tiešām sakam lielu paldies viņiem. Vai jūs redzat to pašu, ko es redzu? Kaut kur augstu ir McDonald's, un mēs tur arī ejam.
Sāks mūsu piedzīvojumu Polijā. Oh, jā! Esam ieradušies mūsu mājās Polijā!